puisis pie sievas tika. Kādam saimniekam bija vienīgā meita, kuru gribēja izpratcināt pie bagāta vīra. Nāca daudz precinieku, bet visus meita apveidīja. Meita bija iemīlējusies mājas puisī, kaimiņu draudzē, dzīvoja kāds jauns saimnieks, kurš taisījās braukt precībās. Kādā lauku gada tirgu jaunais saimnieks sastapis puisi no tās mājas un gribēdams ievākt tuvākas ziņas, sāka puisi visādi izplašņāt. Puisis stāstījis. Nākošais sievas tēvs visādi labs cilvēks, tikai ļoti kurls uz ausīm. Un, kad ar viņu runā, tad vajag sevišķi stipri kliegt, citādi viņš top dusmīgs. Pārbraucis puisis mājās, stāstījis saimniekam. Tirgū satiku kaimiņa draudzes jauno saimnieku. Viņš solījās svētdien atbraukt pie jūsu meitas precībās. No izskata būtu skaists un patīkams cilvēks, bet tikai tam ir viena vaina. Tas ir stipri kurls uz ausīm, un kad ar viņu jārunā, tad stipri jākliedz. Nākošo svētdienu precinieks arī atbrauc. Saimnieks viņu laipni saņem un ved tik istabā, un iesāk abi stipri kliedzot sarunāties. Precinieks domā, ir gan puisim taisnība, ka mājas tēvs ir stipri kurls, bet mājas tēvs atkal domā, ir gan puisim taisnība, ka precinieks ir stipri kurls, ka tik stipri kliedz. Mājas tēvs pacienā precinieku vēl ar pusdienām, bet, kad precinieks ir izbraucis, tad meita par to vairs negrib nedzirdēt. Tēvs arī vairs negrib atdot savu meitu tādam kurlam saimniekam, un tā puisis panācis savu.